Šodien mēs parunāsim par D vitamīnu. Kāpēc? Jo, lai gan šo vasaru es saulē uzturējos vismaz 60 dienas, man ir aizdomas, ka mans D vitamīnu līmenis ir nedaudz par mazu. Zinu labāk! Kopā ar zīmolu Lil, Love Your Life! Es esmu bailīga. Viss būs es labi. Zinu, viss saka, ka viss būs labi. Mums būs viss labi. Man jau šodien griezās vēders pa dienu. Kā jums ar D vitamīnu? Man D vitamīns ir normāli. Ja mēs redzam no skaitļiem, kad salīdzinot ar iepriekšējo rādījumu, kuru mēs redzējām maijā, šis rādījums ir krities ne pa daudz vienībām, un tomēr, ja bija 37, tad tagad ir 31. Līdz ar to mēs redzam, ka tas D vitamīns iet jau uz leju un daudz netrūkst, ka viņš jau sasniegs optimālo vai pat zemāko robežu, ka jau jāsāk uztraukties par D vitamīnu daudzumu organismā un pastiprināt jāsāk uzņemt D vitamīns, ja tas vēl nav sākts darīt. Šodien pie manas ciemos ir Alvis, zīmola Lil, Love Your Life pārstāvis. Un es tevi šodien nomocīšu ar jautājumiem par D vitamīnu. Kāpēc? Jo es biju uztaisīt analīzes, un man ir 31, atverot tabulas, vienmēr paskatos, kas ir tas nolīdz, un tas, cik es saprotu, ir viens virs nolīdz normāli rādītāji. Jā, ko tas nozīmē? Ko tas nozīmē? Ko es daru nepareizi? Noteikti jāpieņem fakts to, ka tās Latvijas vasaras mums viņas ir tādas, kādas viņas mums ir. Un noteikti arī tās vasarīgās dienas, kuras mēs šobrīd pavadam ārā, bieži vien mēs noteikti tāpat esam apģērbušies un lietojam dažādas aizsarkrēmus, kas noteikti arī kavē vai traucē D vitamīnu uzsūkšanos. Vispār, tu zini, kāds ir tavs līmenis D vitamīnu? Jā, un šodien man ir 45,7 nanogrami mililitrā. Ja mēs tā oficiāli priekš Latvijas, tas skaitās daudz vai maz vispār? Jo noteikti katrā valstī arī atšķirās, vai ne? Nu, tie, kas dzīvo visu laiku saulē, viņiem... Tur arī ir interesants fakts. Es lasu arī nesen pētījumu par Spānijas iedzīvotājiem, kur saule ir visu cauru gadu. Arī tur šobrīd cilvēkiem ir jau novērots D vitamīna trūkums. Jā, un izskaidrojums tas ir tieši tas, kad arī mūsu āda sauļojoties veido aizsargslāni, ir to, ko mēs saucam par brūnumu. Parasti jau cilvēki sauļojoties grib panākt tādu kā skaistu, mēs visi gribam būt brūni, jā, bet tieši tas brūnums mūs arī aizsargā no šīs D vitamīna uzņemšanas. Jā. Bet, ja runā par maniem rādītājiem, tad mans rādītājs šobrīd ir optimāls. Tas nozīmē to, ka es esmu sasniedzis tas, kas ir jāsasniedz, bet nu, ja mēs skatāmies globāli... Tavs noslēpums, kā tu to sasniedzi? Ja otro gadu, ko es lietu ar Lil zīmola, Lil Sandē 3 pūšams D vitamīns. Bet tu lieto arī visu caur vasaru? Jā, to arī. Ja man vienmēr ir bijis tas priekšstats, kad, zini kā, ka sākās pirmā saulta, man būs labi. Ka sākās pirmā saulta, man liekas, aleluja, viss es lieku vitamīnus nost, un taču nevajag lietot, jo mums būs salda, bet tad patiesībā tas ieteikums būtu lietot Latvijā visu gadu garumā. Arī ārsti Latvijā iesaka tomēr ir pa vasaras periodu to profilaktisko D uzņem. Par produktiem runājot, kas ir tie produkti, kuros ir tiešām D vitamīns, kuros varbūt ir vēl nē? Jā, šeit. Pat uzdevu darbu neizmirs. Kas ir tie produkti, varbūt, kuros ir visvairāk, jeb arī tādi, kas ir vispopulārākie, ko mēs lietojam, kuros ir D vitamīns? Nu, noteikti jāmin ir treknās zivis. Jā, tad gan treknas siļķes, gan tāpat tās ir lasis. Noteikti arī tās pašas auzu pārslas, sviests. Sviests, cik labam sviests. Pie tā, cik es daudz apēdu sviestu, man nav labs D vitamīna līmenis. Protams, ka lielākā daļa šie skaitļi ir robežās, kas ir no teiksim, 15 līdz 20, kas ir izteikti nepietiekami, vai visbiežāk robežās no 20 līdz 30, kas ir nepietiekams. Tāpat arī jāsaka, ja vēl pirms 5 gadiem gāja runa, ka nu, vajadzētu sasniegt D vitamīnu 30 vienības, tad tagad jau tiešām iet runa par to, ka 30 tā ir optimālā robeža, ja? Kad, lai būtu, tiešām varētu teikt, ka D vitamīns organismā ir pietiekams, ir 45.
Kā izpaužās tas, ka tev bija tas D vitamīns tik zems, kas ir tie simptomi? Es domāju, manā gadījumā tas bija nogrums. Ņemot vērā pie tā, ka es daudz sportoju un daudz strādāju, tad man, es tiešām jūtu, ka man nepietiek resursu tādēļ pilnai darbdienai. Mm-hmm. Un tad es, jā, pēc analīzēm secināju, ka tas rādītājs ir 9. Es izmantoju lielu Sunday 3 smīdzinājumā formā. Un tam, protams, ir praktiska pieeja, jo mums ir grūti atcerēties tur kaut kam piepilnēt, kaut ko tā. Tad tas ir tāds, ka man šīs pudelītes stāv vienmēr kaut kur darbā, mašīnā, mājā. Cik ilgs tev pagāja tas laiks no tā 9 līdz kaut kam, kur tu biji apmierināts? Manuprāt, kad tie bija 2 mēneši. Manuprāt, tie bija 2, varbūt maldos, bet manuprāt, relatīvi īsts laiks. Mm-hmm. Un tie rādītāji bija ļoti, tas rezultāts bija ļoti labs. Mēs runājam par D vitamīnu, bet īstenībā D vitamīns jau ir hormons. Viņam struktūra ir kā hormonam, un līdz ar to kā hormons, viņš ir saistīts ar visu mūsu endokrino sistēmu. Viņš ir saistīts arī ar tāpat ar kalciju fosforu vielu maiņu, tāpat viņš ir saistīts ar kuņģa zarnu traktu, ar kuņģa gļotādas stāvokli, kas savukārt atkal ļoti, kam ir liela nozīme jebkuru vitamīnu uzsūkšanās procesos. Tieši tāpat arī nervu sistēmās vairogu dziedzeru produkcija arī nozīme šim D vitamīnam. Es lietoju D vitamīnu jau 2 gadus, izņemot vasaras. Un tad, kad es pagājušajā gadā biju pie daktera uzreiz, protams, man uzprasīja cipariņus, tad es reāli sapratu, ka tiem cipariņiem ir nozīme. Un tad viņi teica, Signe, tev vajag vairāk. Jautājums, vai jums ir kaut kas, kur ir vairāk par tiem 2000? Tagad es zinu, ka ir 2000, bet vai ir kaut kas, kas ir spēcīgāks, jo pie maniem 31 un ar rudeni nākošo vajadzētu kaut ko višķi vairāk? Jā, šomēnes kompānija Lil, Love Your Life, ir iznācis jauns produkts. Lil Sunday 3 ar 4000 darbības vienībām, kas jau šobrīd pasaka priekšā, arī nosaukums, professional, pasaka priekšā to, ka mēs runājam jau par deficītu. Nozīmē to, ka ja tavs rādītājs ir 31, kas ir tikai pietiekams, jā, tad līdz tiem 45, 55, tu droši to rezultātu sasniegs ar mūsu jaunumu. Vai ir reāli tāda nozīme tas, kādā veidā mēs viņu tajā mutē dabūjam? Jā, nozīme ir ļoti liela, jo mūsdienās izšķir teiksim, tādas divas lielas grupas. Viena no tajā grupa ir gan kapsulas, gan pilieni, retāk ir tabletes. Un vēl viena grupa, kurā esam arī šobrīd mēs ar šo produktu, ir uzņemams ar mutes gļotādu. Nu, būtiski atšķirība ir tas, ka mūsu D vitamīns ir dabiskas izcelsmes. Jā. Ko viņam, tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka tas produkts, ko es uzņemu, ir dabīgs. Svarīgi pieminēt ir tieši to, kā tas transportējas mūsu organismā, jā, jo to kapsulu un pilienu mēs vienkārši norijam. Saskarē ar siekalām notiek oksidācija. Arī katru reizi atskrūvējot pudelīti, ņemot to pilienu, viņš oksidējās, saskarē ar gaisu. Tas nozīmē to, ka tā efektivitāte arī samērā bieži mazinās. Ja runām par D vitamīnu Lil Sunday 3, tad uzņemšana noteikti ar mutes gļotādu, un te ir jāpiemin tāds svarīgs atslēgas vārds mikroemulsija. Savukārt, runām par klasiskajām formām, pierastām gan kapsules, gan pilienu, un iet caur kuņa zarnu traktu. Un tās lielākā priekšrocība tas, ka viņš šo posmu apiet. Tas nozīmē to, ka arī uzsūkšanā šajā brīdī notiek ātrāk. Jāuzsver tas, ka mums klāt ir ksilīts, jā, kas ir dabīgs saldinātājs. Jā, protams, ka cilvēkiem saldinātājs asociējās arī, visticamāk, tev asociējās ar kaut ko jau, kas, nu, varbūt manam organismam nav vairs īsti labs, jā. Taču jāuzsver to, ka mūsu gadījumā ksilīts kalpo tieši pretēji mutes un zobu veselībai. Tā kā es uzņemu gan šo te D vitamīnu, gan arī ksilītu, kas ir labvēlīgs mutes un zobu veselībai. Ir tie visi rādītāji tabulā man pēc analīzēm bija. Kas tad skaitās, kas ir deficīts, kas ir normāli, kas ir tas optimālais, kā vajadzētu būt? Es vēlētos atgādināt arī skatītājiem, tāpat tās arī tev to, ka mūsu asins analīzēs rādītājs zem 10 ir smagas pakāpes deficīts. Jā, savukārt 10 līdz vidēji 19,9 ir vidēji smagas pakāpes deficīts. Jā, no 20 līdz 29,9 ir nepietiekams. No 30, virs 30 jau ir pietiekams. Un
tajā statusā, kur esmu arī šobrīd, esmu no 45 līdz 55 ir optimāls. Uh-huh. Jā. Tad man ir 31, nu, tas nozīmē, ka man ir jebkurā gadījumā jāuzņem. Kā jau tu minēji, tavs rādītājs ir 31, jā, kas nozīmē to, ka ar 2000 tavs rādītājs nekāps, bet viņš stāvēs uz vietas. Ar 4000 tu jau sasniegsi vēlamo rezultātu. Cik ilgā laikā es varu uzkāpināt to savu rādītāju? Nu, kas ir tas? Nu, jāsaka tā, ka parasti D vitamīnu lieto intensīvi tādā kursa laikā 2 līdz 3 mēneši. Mm. Jā, un te es arī pieminēšu Lilu Sandē 3, jā, kā jāatgādināt arī to, ka viņš ir paredzēts 125 dienām, jeb 4 mēnešiem. Mm. Jā, un arī maciņam tā ir ļoti draudzīga cena. Nu, skaidrs būs laikam, nu man kā ar deficītu, gan arī izjau deficītu, jā. Es esmu uz robežas deficīta. Jāsāk lietot paralēli ar garšīgu desertu, kuru mēs kopā pagatavojām. Sveicināti! Jūs skatāties raidījumu Dzīvība brīvdienās. Esam atpakaļ pēc reklāmas pauzes un nu runāsim par vīriešu veselību. Vīrietis 21. Gadsimtā ir tāds, kurš rūpējas par savu veselību. Tāds, kurš nevairās no ārsta apmeklējuma. Tāds, kurš saprot, ka laba veselība ir viņa vizītkarte. Tā kā Arnolds Švarcnegers pavisam nesen teica, ka tev ir 24 stundas diennaktī. Cik stundas guli 6-8, un tad paliek pāri no kaut kādas 17, tad vajadzētu sakārtot to savu dienu tā, ka nu, 8 stundas pavada darbā, tad tev paliek vēl 9 stundas brīva laika, nu, tad izmanto to un nevis vienkārši nosēdi viņu kaut kur klabinot ar saliekušu muguru, bet izmanto viņu pilnvērtīgu. Katrā vecumā organismam ir savas prasības un vajadzības, bet kas ir svarīgākais, lai saglabātu veselību ikvienā dzīves desmitgadē? Vīriešiem pēc 40 gadu vecuma ieteicams parūpēties par intīmo veselību un pārbaudīt prostatu. Un tad runājot par vīrieti ap 40, ja pēc 40, nu tad jāsaprot, ka tā varbūt ir tā laika robeža, vecuma robeža, kad viņā sāk notikt tās pārmaiņas, sagaidāmas pārmaiņas, paredzamas pārmaiņas, bet viņas sāk notikt. Tas pirmais būtu tas, ka samazināsies testosterona līmenis pakāpeniski, palielināsies prostatas izmērs, nu un tad visas klasiskās lietas, kas notiek ar sirds asinsvadu sistēmu un tā tālāk, nu tās vecuma izmaiņas. Pēdējos gados tā interese par savu veselību no vīriešu puses ir daudz lielāka, viņa ir pieaugusi, un tas ir patīkami. Parastie jautājumi ir tādi, ka es vēlos, lai man būtu labāka enerģija. Zem vārda enerģija, protams, tā ir gan garīgā, gan fiziskā, gan tā skaitā arī seksuālā enerģija. Parasti gan tik un tā šie vārdi netiek līdz galam izrunāti, bet jautājums parasti sākās man lūdzu uzturbagātinātājs vai vitamīnus vīrieša enerģijai. 21. Gadsimts ir dinamisks. Tas no cilvēka prasa ļoti daudz. Ir jāspēj būt produktīvam tik daudzās jomās. Jābūt vitālam un enerģijas pilnam. Jābūt veselam. Nu, viens no preparātiem, kurus vīrieši izvēlās, ir RED 3 preparāts, augu preparāts, sastāv no dažādiem ekstraktiem. Savā ziņā tas varētu būt tāds unikāls preparāts, jo sastāvā ir ekstrakti, kurus jau tradicionāli lieto tūkstošiem gadu garumā, tieši ja runājam par vīriešu seksuālo veselību. Šis preparāts atur vairākus augus, bet tie galvenie, kas tieši atbild par šo seksuālo enerģiju, būtu Āfrikas pigeja, makas ekstrakts un Sibirijas ženšeņš. Šis preparāts ir veidots pēc precīzām Šveices tehnoloģijām. Pārbaudīti ekstrakti, kuri tiešām gadu desmitiem, kā jau es minēju, ir strādājoši un ļoti labu parāda, ļoti labu darbību. Tātad, pirmais, ko es gribētu vairāk pastāstīt, tā būtu Āfrikas pigeja, kas tieši atbild par prostatas, ja priekšdziedzera veselību, un to jau Eiropā lieto jau arī ilgi, nu, sākot ar 70. Gadiem. Nākošais būtu tāds īpašs augs ir maka ekstrakts. Dažkārt to sauc arī, un varbūt kāds zina, kā peruāņu ženšeņu.
Šis augs tieši atbild par fizisko, garīgo un seksuālo veselību. Un trešais, tas aktīvākā sastāvdaļa būtu Sibīrijas ženšeņš, kurš ir kā adaptogens, tad ļauj mūsu organismam pielāgoties dažādām stresa situācijām, veicina fizisko un garīgo enerģiju. Un kopā šie augi viens otru papildina. Vienmēr ir aktuāls jautājums, kā man saprast, vai palīdzība ir nepieciešama. Skatoties uz mūsu steidzīgo ikdienu, uz mūsu lielo stresu, uz ļoti, ļoti savukārt arī lielo gaisa piesārņojumu. Vispār tādu pārpūlu, es pat teiktu pārpūlu, gan fizisku, gan garīgu. Šādu pretrātu tā kā profilaktiski var sākt lietot arī tad, kad simptomu nav. Mēs vienkārši rūpējamies par to, lai mēs nesagaidītu simptomus, lai mēs būtu veseli. Dzīvīte brīvdienās piedāvā jaunākās tendences arhitektūrā un dizainā. Iedvesmo mēbeļu veikals Zunda. Šodien es gribu realizēt savu bērnības sapni. Un tas man ir par tādu pamatīgu ozolkoka galdu, pie kuras sapulcēties visai ģimenei uz pusdienām. Un šķiet, ka es esmu atradusi šo galdu kopā ar mākslinieci un interjeru dizaineri Anitu Tomašausku. Un mēs esam salonā Zundas mēbeles. Šobrīd, kad mums telpa jāiekārto katram, ir pēc funkcionālās nepieciešamības, pēc estētiskās gāmas, tad, ja mēs sākam skatīties, vai tā virsma man patiks, vai krāsa patiks, vai forma patiks, tas tiešām ir ozolkoks, tas tiešām ir masīvkoks ozols, tas ir atstāts ar skaistajiem, zaru zīmējumiem, šķiedras zīmējumiem. Un tas ir tas meža tuvums cilvēku mājās. Jā, tas ir viss veselkoks, uz ko tu šobrīd skaties. Tas arī ir ozols, vai ne? Jā, ozols ir. Un mums ir interesanti, ka šajā modelītī ir stiklotā daļa, kas atvieglo, kas nav viendabīgs tā koka apjoms, bet viņš uzreiz piešķir vieglumu. Piešķir skaņu tādu gaisīgu, ir metāla detaļas. Šī te virsma ir dabīga, viņa ir vaskota, viņa ieļota, un ja pēkšņi vīns izlīj uz galda, nekas šeit nenotiek un neiesūcās, jo virsma ir apstrādāta. Kā atšķirās šis ozolkoks? Šis ir finierējums. Finierējums ir no veca ozola. Tagad, skatoties uz virsmu, redzam zīmējumu, pataustot ar roku gluds. Tātad arī cilvēkam, kam šķiet ideāla gluda virsma nepieciešama noteikti, tas ir tā mēbele, ko viņš izvēlētos. Tu zini, ko es uzreiz redzu? Es redzu atvērtā tipa. Teiksim, virtuve, ja, kur ir tas virtuves galds, un fonā mēs redzam šīs mēbeles. Ir taču tā, ka izvēlēties dīvānu, mums tajā ir jāpasēž, tāpat kā matrats izvēlēties. Vēstnība. Es pareizi saprotu, ka es varu izvēlēties ne tikai to, vai dīvāns būs ādas vai ar tekstilu, un arī ne tikai šādas te krāsas, bet arī es varu izvēlēties moduļus. Tev ir savs telpas izmērs, tu saproti, kādu daļu vēlies ar mēbelēm aizpildīt, zinot izmērs, veidojam moduļus atbilstoši to, ko tu vari ievietot. Kā es varu zināt, ka dīvāns ir kvalitatīvs? Dīvāns kvalitatīvs varbūt tad, ja ražotājs pieturās klasiskām vērtībām, kas ir materiāls, kas ir amatnieciskā tradīcija, un šeit tas ir savienots mūsdienu dizains un funkcionalitāte tieši. Šī mēbele man atgādina Vācijas laukus, pildrežģu mājas. Šis ir priedes koks. Šis stila mēbelīt varam piemeklēt arī guļamistabā, arī virtuves zonā. Piedod, ka es tev pārtraucu, es ieraudzīju, ka es varu nokomplektēt visu māju. Tas atkal ir mūsdienu risinājums, kā apvienojās koks, āda. Zini, kas man patīk šai gultai apaļie stūri, jo tā ir man lielākā problēma, es parasti apdaus kājas uz asījiem stūriem. Kas man šķita vērtīgākais, ka es vēlreiz sev pierādīju, ka koks ir aizvien aktuāls arī mūsdienu interjerā. Un īsts koka mēbeles
tā ir vērtība pati par sevi. Ap kuru tad jau mēs katrs varam audzēt savu dzīves stāstu? Gandrīz katrs dzīves laikā būs bijis augstējies un klepojis, tāpēc šodien izpētīsim šo tēmu mazliet vairāk. Vai ar to cīnīties palīdz vingrošanu, kas ir jāzina izvēloties ārstēšanas taktiku? Klepus ir organisma aizsarga reakcija, ar kuru tiek izgrūsts no elpceļiem dažādas vešķermeņi, barības, atliekas, vīrusi vai kādi putekļi. Taču, ja klepus kļūst pārmērīgi kairinoši, tad tas kļūst arī patoloģisks. Tad akūta klepus laikā fiziskās aktivitātes, jebkura fiziska pārpūle, tas ir tāds kontraindikācija, var teikt. Tieši otrādi šī pārpūle mums rada lielāku, teiksim, ielpu un izelpu, un lielu slodzi uz sirdi var radīt, un liela arī ir plaušu noslogojums, var teikt. Ja? Tāpēc, teiksim, fiziskās aktivitātes, ir sevišķi sporta zāles apmeklējums akūta klepus laikā ir aizliegts. Jāatceras, ka katram klepum ir sava skaņa, izpausmes un arī ārstēšana. Klepu nekādā gadījumā nedrīkst nomākt ar speciāliem klepus nomācošiem līdzekļiem, jo ir jātīra elpceļi, līdz ar to jālieto ir atkrēpojošus līdzekļus, ir jādzer ļoti daudz šķidruma, jo tas veicina arī atklepošanu un arī palīdz darboties šiem atklepojošiem līdzekļiem. Tātad, ja klepus ir produktīvs, to ārstē ar mukolītiskiem līdzekļiem. Tie šķidruma krēpas, tāpēc ir vieglāk atklepot. Viens no risinājumiem varētu būt Francijā ražots medikaments Fluditex ar aktīvo vielu karbocisteīns. Ņemot vērā, ka karbocisteīns palīdz sašķelt gļotu, karbocisteīns šo gļotu gala sadala tā, ka skropstiņa epitēlijas, kas izklāja visus iekšējo orgānu sieniņas, ka skropstiņa epitēlijas šo gļotiņu spēja nest uz āru. Karbocisteīns kā aktīvā viela strādā arī pret iekaisumu. Tas nozīmē, ka slimā šūniņa, kas bija sākusi ražot patoloģiska daudzuma un patoloģiskas viskozitātes gļotiņu, ka šī slimā šūniņa ātrāk atlabst. Ja saslimšana norit smagā formā un ir nepieciešams lietot arī antibiotikas, tās ir lietot kopā ar Fluditec vienā lietošanas reizē. Nav jānogaida zināms laika periods. Fluditec pieejams gan bērniem ar banānu garšu, gan pieaugušajiem ar karameļu garšu. Bērniem viena mērglāzīte, kas uzpildīta līdz 5 ml, atzīmītai 3 reizes dienā un 10 dienu garumā. Pieaugušiem jālieto viena mērglāzīte, kas uzpildīta līdz 15 ml, 3 reizes dienā, 5 dienu garumā. Tātad, ja jūs moka mitras, ja produktīvus klepus, tālkā ņemam Fluditec, kas veicinās atkrēpošanu, atbrīvos elpceļus un atvieglos elpošanu. Kad esam tikuši galā ar akūtu klepu, tad tālkā var ņemt arī vingrošanu. Tāds viens no vingrojumiem, pats vienkāršākais, ko katrs mājās var veikt, tad dziļu ielpu uztaisam un izelpā paceļam rociņu un pastiepamies uz sānu un nedaudz pastiepjam. Un šajā brīdī mums izstiepjas visa krūšu daļa, izmobilizējās arī krūšu kurus un tad lēnām nākam atpakaļ 3-4 reizītes uz vienu pusīti un tad ielpa un dziļa izelpa uz otru pusīti arī 3-4 reizītes mēs uztaisam. Un atcerēsimies, svarīgākais ir klepu neielaist, bet doties pie ārsta un noskaidrot kādu terapiju viņš rekomendē. Šodien arī viss, lai jums jauka šī diena. Tiksimies jau rīt, kad viesosimies pie zinātniekiem.